Es būšu ar jums! Man pie jums patīk! Celies, es tev nenosūtu. Vienīgā bedra pilsētā, un tā ir mana. Ja nebūtu tas kaimiņš, man dzīve būtu... Tu jau esi pakrīts, es jau esmu svēts. Mās tev varas neskatīšos jums, es paņemšu dvielīti. Bet viņš vienmēr skrēpīja mācī, viņš neko citu draudzē neredzēja. Šinī jomā viņam ir problēma. Viņš krustā bija tavā vietā. Kas ar viņa seju? Skatās tā dīvaini, ko es viņam izdarīju? Piedod viņam. Iedod viņam vēl iespēju. Kā viena ausī, otrā ārā. Tagad no šiem te vārdiem, ko es tagad runāšu, ir atkarīgs šī cilvēka liktenis. Es gribētu, lai mēs mācamies. Gudrais mācās no citu kļūdām, ja? Bet bieži vien kā sanāk? Sanāk tā, ka mēs no savām rūgtajām kļūdām, mēs maksājam kaut ko, kaut gan liekas, ka nu, es jau esmu gudrs, es jau esmu kaut ko sasniedzis, kaut ko zinu, bet skatāmies, ka tomēr mums ir jāmācās un jāmācās un jāmācās un līdz dzīves beigām. Un tāpēc gudrais salmu pamācībās rakstīts ir, ka viņš neko neatstāja neievērot, ka viņš visur paskatās un viņš novēro un viņš gūst atziņu. Un cik labi, ka tagad mēs varam lasīt Bībeli un ka mēs visu laiku varam staigāt Dievu gaismā, visu laiku cenšamies saprast, ko nozīmē dievbīgs cilvēks. Tas ir tas, kurš vienmēr saka, a Dievs, a kāds tavs prāts, a kā tu gribi, a kā ir pareizi. Un manā dzīvē bija tāds periods, ka man Dievs vienkārši pieveda pie tā, lai pateikt Andri skaties, Andri lūko, negatīvie piemēri, tie arī ir piemēri, kā nevajag darīt. Mācies, skaties. Un es pie tā visu arī atceros, ka braucām pa Valgu ar mācītāju, viņam mazie bērniņi mikroautobusā, ziniet, kā parasti pie tēvu pleca stāv un skatās, kā tur tētis stūrē, un tur bija tāda, laikam, vienīgā bedra. Ziniet, ticitreiz tā, vienīgā bedra pilsētā, un tā ir mana. Un viņš, pabā! Un viņš tā, dēliņ, skaties, es tev mācu, kā nevajag braukt. Viņš reiz tā kā parā, viņš mācies, tā nevajag braukt. Un tāpēc šodien ir šī mācība par Jūdu Iskariotu. No Jūdas Iskariota dzīves mācība. Un arī starp citu, kad mēs lasīsim mātē 10. Nodaļu no 1. Panta līdz tālāk 8. Tur ir divi Jūdas, un kad mēs runājam par Jūdu Iskariotu, tas nozīmē, ka Jūda bija apzīmēts ar īpašu tādu nosaukumu. Iskariots tā nav, tas nav viņa uzvārds. Un tas nav arī tēva vārds. Jo rakstīts ir, ka Jūda bija Sīmaņa dēls. Ja? Tāpēc Iskariots tas ir Jūda no Kariotas. Tāda tā bija tā vietne Izraēlā Kariota. Ja? Tāpēc Jūda no Kariotas. Un šis cilvēks bija svētīts. Viņš bija aicināts, viņš bija noteikti priecīgs, ka Jēzus pēc nakts lūkšanas, kad viņš pavadīja tēvu priekšā, uzzinot Dievs tēvs, kurus tu esi izredzējis, lai viņi būtu kopā ar mani 3,5 gadus. Un Dievs viņam sacīja, Jūda. Un kad viņš atnāca un teica, Jūda, tu būsi manā komandā. Es domāju, Jūdam tāds prieks, vau, ar tādu skolotāju es būšu kopā. Un tik brīnišķīgi, tik cerības nesoši. Ziniet, cerīs ir cilvēki tādi, kuri pirmoreiz atnākuši. Es būšu ar jums, man pie jums patīk. Visi, es esmu šeit, šī mana draudze. Un tu zini, kas ir pamanīts? Ka viņi pēc kāda laika, kā saka left, kaut kas viņiem tomēr ne tā ir viņu draudze. Viņam, ne tas ir tas labākais. Izrādās, ka vēl ir labāk mācītāji. Ja? Un šis cilvēks sāk dzirdēt no Jēzus, ko viņš pavēl viņam. Un skatījies rakstīts mātē 10. Nodaļa no 1. Panta līdz 8. Un pieaicinājis savus 12 mācekļus, viņš tiem deva varu par nešķīstiem gariem tos izdzīt un dziedināt visas sērgas un slimības.
Un šie ir 12 apostuļu vārdi. Pirmais ir Sīmans, saukts Pēteris un viņa brālis Andrejs, Jēkabs, Cebedeja dēls un viņa brālis Jānis, Filips un Bartolomejs, Toms un Matejs, muitnieks, Jēkabs, Alfeja dēls un Tadejs, Sīmans, Kanānietis un Jūda, Iskariots, kas viņu arī nodeva. Šos 12 Jēzus izsūtīja tiem pavēlēja un sacīja, nenoiet uz pagānu ceļu un neita samāriešu pilsētā, bet eita labāk pie Izraela cilts pazudušajām avīm, bet ejot, sludiniet un sakait, debesu valstība ir tūl klāt pienākusi, dziediniet slimos, šķīstiet spitālīgus, uzmodiniet mirušus, izdzeniet ļaunus garus. Bez maksas jūs esat dabūjuši, bez maksas dodiet. Bija aicinājums uz lieliem darbiem. Bet mēs redzam uz šī cilvēka piemēra, ka šis cilvēks daudz ko bija iegūs un svaidījumus saņēmis, aicinājumus saņēmis, spēkus saņēmis, mērķi un vīziju saņēmis, bet viņš to visu pazaudējis. Tāpēc kā pirmais, ko es gribētu, lai jūs sev pierakstat, ka mums ir jāmācās dzīvē no momentiem, tādiem, kur Dievs tev sāk kaut ko rādīt, ka cilvēks bija ļoti daudz ko ieguvis, bet viņš to visu bija pazaudējis. Un mēs redzam, ka pamatā tas zaudējums nenotiek uzreiz vienā dienā. Neviens no mums, un lai Dievs pasarga, nekad cilvēks neatkrīt vienā dienā. Sātans māk gaidīt. Viņš lēnītēm un lēnītēm iesēj kaut kādu domu, kaut kādu vēlmi. Viņš kaut kādā grēkā sāk tev aicināt. Un ja tu uzreiz nepadodies, viņš tev lēnītēm atkal sāk dot, un viņš redz, ka tu mazliet reaģē. Tas ir cerējis internetā. Tu tā kā redzi, tā kā iet, neiet, iet, ne. Tā kā jau piegāji pie tās tūtas. Nē, nē, nedrīkst. Bet viņš jau redz, ka tu jau līdz šim esi aizgājis. Nekas es pagaidīšu. Nākošreiz jau uzspiedīs, sāk skatīties. Nē, nē, nedrīkst, nedrīkst, nedrīkst. Tas ir grēks. Un tā lēnītēm viņš ievelk. Tāpēc mācaties, es jums gribu ieteikt, skatieties apkārt, skatieties uz to, kā cilvēki kalpo, un arī Bībelē mēs lasām 13. Nodaļā ebrejiem, ka lūkojoties uz viņu dzīves galu un līdzināties viņu ticībai, tad ir ticības vīri. Bet ļoti daudz Bībelē ir negatīvu piemēru, un man ļoti patīk Dievs, ka viņš ir patiesīgs, ka viņš nenoslēp neko, ka ir viņa kalpi, viņa izredzētie rīkojušies nepareizi. Un Dievs to izgaismo. Mēs bieži vien baidamies pateikt par kaut kādu negatīvu piemēru, pat kalpotāju. Andri, kā tu varēji to pateikt? Bet Bībelē konkrēti teikti vārdi, konkrēti pat grēki nosaukt. Dāvida grēki ir konkrēti nosaukt. Nu, Dievs taču pēc tavas sirds taču viņu izredzē. Nu, kaut kā varētu no savam draugu, viņš taču tavs draugs, nu varēja kaut kā. Bet Ābrahāms, tas arī tavs draugs, tas ir ticības vīrs, jā, ticības tēvs pat Bībelē teikts. Un ko viņš? Viņš arī meloja. Viņš arī tur savus kaut kādas ceļus bija viņam brīži, kad viņš meklēja. Un Dievs to visu atklāja un pasaka. Prieš kam? Lai tā būtu mācība šodien mums. Tāpēc mums jābūt vienmēr tādu stāvokli, ka kā viņš varēja tā, kā vispār tādi brīnums ar viņu notika, un kā viņš pats mācot līderus, līderiem ir trīs bīstamības, ja? Sievietes, nauda un vara. Ja? Un viņš par to mācīja un pats nesen iekrita grēkā. Uz visu pasauli noskanēja tas viss. Kā tas? Un zini, ja mēs šitā sakam, kā viņš tā te, ļoti bīstaties, jo tas ir, tā ir lepnumu pazīme, un redzēsiet, ka pēc kaut kāda brīža jūs varēsiet iekrist tanī pašā, jo Dievs sāk pretoties lepnējiem. Tātad viņš atņem savu roku, un kad viņš atņem savu roku, nedod Dievs. Tad tu redzēsi, ka tu nevarēs nostāvēt pret grēku. Tāpēc mēs mācamies, mēs skatāmies. Tad ienaidnieks atron, ienaidniekam vienalga, viņš var šaut uz saviem svaidītajiem un ar tādiem grēkiem liekas, tas ir kā divreiz divi, a mazums sanāks. Un tāpēc nevienam no mums nevajag tās iz sevi krūtī, ka nu šitādā grēkā es nekad neiekritīšu, nu dzeršanā piemēram.
Saka, nu, tev vajag tur, taču, nu, taču Bībelē nav tā konkrēta pateikt, zini, tur sāks spriest par to. Bet es zinu, ka es negribu sev izskrūt, es nekad to nē, es esmu no tā brīvs, man tas vispār ir tāls. Amazons. Attiecībā uz pretējo dzimumu Amazons. Tāpēc Bībelē teica, kas no tā kunga ir dzimis, viņš sevi sarga. Viņš sevi sarga visās jomās un ļaunais pie viņa nepieskaras. Tāpēc nekad nesaki, ka ar mani tas nekad nenotiks. Tu vienmēr saki, Dievs, es tev ļoti lūdzu, palīdzu. Skatoties uz tiem sludinātājiem mācītājiem, kurus es izskatīju, kuri bija nokrituši, kuri bija piecēlušies, kā viņi bija izmainījušies un ko viņi stāstīja, kāpēc tas notika, es to ņēmu priekš sevis un es saku, Dievs manis, es arī gribu augt, es arī gribu ļoti spēcīgu svaidījumu, es arī gribu lielu ietekmi, bet es zinu, ja būs liela ietekme, būs arī liela garīgās pasaules uzbrukuma, būs arī ienaidnieks sūtīts, tāpēc viņš meklē ko, lai būtu kaut kur mūsu dzīvē kaut kāds caurums, lai mums būtu kaut kur kaut kāda plaisa. Un tad, kad nāks tas spiediens uz mums garīgais, tā plaisa sāks atvērties, un viņa atvērsies, un ienaidnieks ar to plaisu ies mūsu dzīvē. Un tad notiks tas, par ko tu pat nevarēji iedomāties, kad ar mani tā var kādreiz notikt. Tāpēc esam pazemībā, esam tādā stāvā, kungs, tu man esi vajadzīgs, Dievs. Es ļoti gribu kalpot tev, un es gribu vēl vairāk kalpot tev. Un es gribu būt ar svētā gara dāvanām. Es gribu, lai ar mani notiek brīnuma zīmes un pravietiskās dāvanas. Mēs to gribam, lai notiek mūsu draudzē. Bet Dievs nedod tāpēc, ka viņš zina, ka var daudz no mums pakrist no tā. Mēs pacelsim degunu, mēs sāksim domāt augstāk par sevi nekā ir jādomā. Un vairs nebūsim savienoti ar Dievu, bet būsim jau savienoti ar savu miesu, ar savu lepnumu un ar cilvēku uzslavu. Mēs vairs nebarosimies no viņa, bet mēs būsim cieņā, nav praviešu bez cieņas, būs cieņa un mēs vāu, un mēs sāksim no tā baroties, tāpēc kungs mūs grib no tā pasargāt. Tas ir pirmais. Otrais, skatoties no Jūdas piemēra, glābšanu var pazaudēt, aicinājumu var pazaudēt. Zini to, ka Jūda, viens no 12 mācekļiem, viņš bija ar lielu perspektīvu. Tad Jēzus teica, ka es jums esmu sagatavojis tuvību kopā ar mani debesīs, un jūs sēdēsiet uz 12 krēsliem līdz ar mani. Tāds bija Jēzus redzējums attiecībā uz Jūdu. Un neskatoties uz to, Jūda pazaudēja svaidījumu, pazaudēja to savienību ar savu kungu. Viņam tas aicinājums nebija dārgs. Un ko mēs redzam, kas notika tālāk, ka mēs lasam no tā visa, Jūda kļuva par nodevēju. Un tāpēc mums arī glābtajiem ir joprojām jāglābjās. Mums svaidītajiem kalpotājiem ir jāpastāv pazemībā. Nevajag atgriezties uz pagātni un teikt, tu zini, mani Dievs vakar lietoja. Mani Dievs ļoti spēcīgi lietoja un daudz ir atgriezušies. Es esmu ļoti slavens. Un tas jau nāk kā pirmie soļi uz klupšanu. Tātad, kas Jūdam bija? Jūda bija sūtīts uz to, lai ietu un sludinātu, kā mēs lasījām. Ļaunos garus izdzīt. Un, ko mēs arī Lūkas evaņģēlē lasām, tur teikts ir, ka mācekļi atgriezās un teica, Kungs, tavā vārdā mums ļaunie gari paklausa. Tas tāds brīnums, kas ir noticis. Un Jūda jau arī tur bija. Bet Jūdam jau iekšā sirdī bija tā nosliece uz nepareizajām domām, jo sāka finanses nākt kalpošanā. Un ziniet, kas notika? Jūdam bija iedots tas maks, tā soma, kur viņš ņēma tos visus ziedojumus. Tātad redzi, kas ir. Mēs lasām arī mātei 7. Nodaļa, 22. 23. Pāns. Jēzus saka, daudz uz mani sacīs tanī dienā, kungs, vai ne tavā vārdā mēs esam ļaunos garus izdzinuši? Mēs esam liels brīnums darījuši, mēs esam nākamās lietas pasludinājuši. Un tad kungs sacīs, ejte jūs prom no manis. Jūs ļaunā darītā, es nekad neesmu jūs pazinis. Par ko tas runā? Par to, ka cilvēki ir pazaudējuši svētumu, svēt dzīvi. Un šodien arī ir diezgan pietiekami piemēri, kur cilvēki tiešām sāka garā. Viņi tiešām dega, viņi tiešām gavē, viņi tiešām teica, Dievs, es gribu, lai
ir liela draudze, lai daudzi ir atgriezti, lai daudzi kalpo tev ar paceltām rokām jaunieši un veci cilvēki un narkomāni un alkoholisti, lai viņi kļūst brīvi un ar lielu sparu to dara, ar lieliem tādām, ar tādiem labiem motīviem. Un pēc tam bija, un tiešām bija, viss bija, bet sākuši garā, viņi beidza miesā. Un viņi jau visu laiku teica, es jau baigais, es jau, man ir mācītāja, nu, man jau, man ir pagoni, man ir uzpleči, jo man ir, es tikai esmu kaut kas, jā. Un viņi nesaprata, ka no svaidītajiem, no tiem, kurus Dievs lieto, būs īpaši prasīts. Tāpēc, ka tā nepiedauzīsies pie parasta cilvēka draudzē šodien, kā pie tā, kurš šodien kalpo. Tāpēc Dievs saka šodien, jūs ķēnišķīgi priesteri visi, jūs svēta tauta, jūs Dieva īpašums, jūs esat aicināti, lai paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķajā gaismā, paust ar savu dzīvi. Tātad, ja jūs sakat, ka jūs paliekat viņā, Bībelē teikts 2:6, 1. Jāņa, ja kāds saka, paliekot viņā, tad viņam jādzīvo tāpat, kā viņš ir dzīvojis, kā Jēzus ir dzīvojis. Tāpēc tas ir mūsu mērķis, lai tas tā ir. Jūdam nebija tā. Brīnumi notiek, bet viņš nelīdzinājās Jēzum Kristum. Viņš nebija aizrauts ar to tēlu. Un tāpēc, kā trešais, es gribētu, lai jūs saprastu to, viņam bija dota atbildība, kurai bija jānorāda uz grēku un jāatbrīvo. Tad viņam bija finanšu daļa, un liekas, Jēzu, tu taču zini sirdis, kāpēc Jūdam, taču bija 12 cilvēki, vai tik smags tas bija tas koferis, ka nu, kāds cits nevarētu panest, ka Jūda bija tāds spēcīgāks, ka viņš varēja panest. Bet Jēzus iedod šo te atbildību, zinot, ka viņam šinī jomā ir problēma, lai viņš ierauga savā dzīvē, ka man ir šī te problēma. Tāpēc saprot, mūsu dzīve arī Dievs dod cilvēkus, mums Dievs dod dažādas situācijas dzīvē. Priekš kām? Ja nebūtu tas kaimiņš, man dzīve būtu, kā saka, jā. Ja man nebūtu darbā šis te priekšnieks vai šis te kolēģis, nu vispār. Sātans miesā. Man būtu ļoti labi viss. Kāpēc bija jābūt šim cilvēkam, kā mēs lasam, ka tu mums esi sēdinājis cilvēku uz mūsu galvu? Un mums bija jāaiziet gan caur uguni, gan caur ūdeni, un tikai pēc tam tu mums esi izvedis svabadībā. Tātad, Dievs, tu mums esi pieļāvis to? Jā. Runājot par vīru, runājot par sievšanu, un mans vīrs tur ne tā bija audzināts. Man tur tas un tas bija, es parasti saku, zin, kas ir pirmais, nomirsti savu mēs, un otrais, piepildies ar agapi. Ko tas nozīmē agapi? Tā ir dievišķā mīlestība. Tad, kad tu esi gara piepildīts, un kad tu esi svētā gara pilns, kad tu mēlēsi lūdzu, tu redzēsi, kā bruks viss tas, pa ko tu teiksi, nu man tā visu laiku būs atrunas kaut kāds, tu paliksi spēcīgs garā, un tu sāksi darīt tādas lietas, Tas nav dabiski priekš tevis. Tu sāc svētīt to, kas tev dara pāri. Tu lūdz pat par viņu. Dievs palīdz viņam, lai viņam viss ir labi. Viņš iet uz postu, jo viņš nezin, ko viņš dara. Tādi bija apustuļi, tāds bija Jēzus. Viņš lūdza tad, kad viņam bija slikti. Tāpēc atceries, Jūdam bija šī iespēja dot, viņam bija šī atbildība dota, lai šī atbildība viņu nevis aizvestu bojā. Nevis, lai viņš pakristu, Dievs nekad tā nav lēmis, bet lai tas pārbaudījums un lai tas tā grūtība, iespējams, priekš viņa tā bija grūtība, tas tā kā kārdinājums, visu laiku domas, klausies naudu pildās, ko es kādiem saviem labumiem, saprot, domas, nē, tā nevar, ka, ja kāds ieraudzi, saprot, viņam bija tās cieņas, viņam bija tās pārdomas, un beigās mēs redzam, ka viņš nevis uzvarēja to, bet viņš bija uzvarēts ar to. Tāpēc mēs redzam, ka Jēzus ļoti asi, diezgan tā, ļoti tā stingri uzreiz noteica to, ka viņam ir šī problēma. Un zini, kad cilvēks nesaprot, kad mēs grēkojam, mēs pēc tam sākam just, ka viņa balss paliek stingrāka.
ka viņš jau konkrēti uzreiz mums nosaka, viņam viņš ilgcietīgs, viņš ir pacietīgs. Bībelē teiks, tu to darīji un es klusēju. Un tu padomāji, ka es esmu tāds pats kā tu. Bet kas nāk? Viņš saka, es tevi atmaskošu un es tos grēkus tavā priekšā nostādīšu. Tu nedomā, ka es esmu tāds pats kā tu. Tu nedomā, ka es to tā kā starp pirkstiem. Tā nekas, tu jau tur tāds labs, tu jau tur kaut ko esi labi izdarījis, tu esi noziedojis šodien. Dievs saka, nē, es gribu darīt tev brīvu. Un tāpēc, kad mēs lasām Jāņa 6. Nodaļā 70. Un 71. Pantā, te ir teikts par to, kas notiks ar Jūdu. Viņš brīdināja. Viņš brīdināja, zini, viņš ir pacietīgs, viņš brīdina. Viņš brīdina iepriekš, viņš pasaka tev sirdī, viņš pasaka tev balsī, viņš pasaka to tev, caur kaut kādu situāciju, caur kaut kādu svētrunu. Viņš pasaka, ka bīsties, es uzmanīgs, tevi gaida kaut kāda grūtība. Tad tev jāieklausās. Man bija tā, kad priekšā gaidīja grūtība, man iekšā gars raudāja. Svētais gars raud. Kas notiek? Kāpēc raud? Viņš raud, viņš aizlūdz, viņš zina, kaut kas nāk, kaut kāda grūtība. Ieklausies, kas notiek, varbūt tev vajag uzreiz samainīt lūkšanu, varbūt tev uzreiz jālūdz Dievs palīdzi, lai tas nenotiek. Dievs pasargi manu ģimeni, pasargi draudzi, uzreiz kaut kas var nākt, kaut kāds smagums. Dievs iedod tev lūkšanas smagumu, tā saucās lūkšanas nasta. Par kādu cilvēku nasta uznāk? Par draudzi uznāk nasta. Tāpēc, ka Dievs meklē tos, kas būs jūtīgi uz viņa garu, uz viņa balsi, lai sāk lūgt, lai nekas tas nenotikt. Jēzus atklātā formā saka, Jāņa 6, 77.1. Jēzus atbildēja viņiem, vai es neesmu izredzējis jūs 12, bet viens no jums ir velns. Un viņš domāja Jūdu Sīmaņa Iskariota dēlu, jo tas pēc viņu nodeva, lai gan viņš bija viens no tiem 12. Iedomājies, ka starp mums kāds pateik, zini šodien tā Dievs pateik pravītiskā balsī. Es jūs visus izredzēju, bet viens no jums ir velns. Mēs laikam neko neatcerētos no šīs Dieva kalpa, ne no svēta, ne no kā. Mēs ietam aizdomām, tad kurš no mums ir velns? Nu, es jau tiešām neesmu tas, jā, es tas neesmu. Bet nu, kurš tad tur varētu? Un saprot, mēs tā kā domāt, a, viņiem, man liekas, tā kā, tas tā kā, šiu, kā viena ausī, otrā ārā. Bet tā kā, jā, viens no jums ir velns, es jūs esmu, 12 tikai. Kaut kā izredzes nav daudz, tad nu, var paskatīties. Vienīgais, kas viņiem bija, ka Jēzus baigi pret visiem labi attiecas. Ja viņš zina, ka šeit ir velns, tad viņam vajadzēja tā, nu, tā kā pret velnu arī attiekties. Nu, kā ar velnu, nevis jūs, bet tā. Bet viņš ar tādu ļoti mīlestību, ar tādu labestību. Un viņš negribēja, lai Jūda aiziet bojā, tāpēc viņš jau saka, viņš jau brīdini. Jūda. Tev ir problēma, tev jātiek ar to galā. Un vēl skaties, kad mēs lasām Jāņa 12. Nodaļu, no 1. Līdz 8. Pantam, vēl viena situācija, atkal Jēzus runā. Jēzus runā jau tiešāk, jau konkrētāk uz viņu. Bet Jēzus 6 dienas pirms pasā nogāja uz Betāniju, kur bija Lāceris, ko viņš bija uzmodinājis no miroņiem. Tur tie viņam taisīja mīlestu, Marta apkalpoja, bet Lāceris bija viens no tiem, kas kopā ar viņu sēdēja pie galda. Tad Marija paņēma uz mārciņu īsi ļoti dārgas nardu eļas, svaidīja Jēzus kājas un žāvēja viņu kājas ar saviem matiem. Un svaidāmās eļas smarža piepildīja visu māju. Bet viens no viņa mācekļiem, Jūda Iskariots, kas vēlāk viņu nodeva, sacīja, kāpēc šī svaidāmā eļļa nav pārdota par 300 sudraba gabaliem un nauda nodota nabagiem. Bet to viņš sacīja nevis tāpēc, ka viņam rūpēja nabagi, bet tāpēc, ka viņš bija zaglis un maku turēdams piesavinājās iemaksas. Tad, ja es sacīju, laid viņu, to viņa manai bēru dienai ir pataupījusi, jo nabagi vienmēr ir pie jums, bet es neesmu vienmēr. Diezgan tā uzreiz, tā diezgan stingri uzreiz, nepalaiš to garām, kāpēc? Tāpēc, ka Jūdas sirds jau palika cietāka, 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 viņu bija jau grūti izsist cauri, bet viņš saka, klausies, laid vaļā. Un zini, kā bija faktiski, kad Jūda teica, es lasīju vēl citu rakstu vietu, tādī mātē 26.8. Kad mācekļi to redzēja, tie apskaitās, ja, kas notiek ja, ar to naru dēļu, un sacīja, kā dēļ šī izšķērtība apskaitās, Krievu jaunajā tulkojumā rakstīts, ka rasirdziļis sadusmojās. Tātad Jūda uzsprāga, viņš dusmās,
Kāpēc ir tāda izšķērdība? Kā tas notiek? Un parasti cilvēks, kurš dzīvo grēkā, viņš būs ļoti ass, viņš būs ļoti par svēt dzīvi. Kāpēc tās māsas tādos svārkos īsos? Bija viens tāds mācītājs mums, kurš stāstīja. Viņš saka, viņš tā cīnījās draudzē par svārkiem, par šķēlumiem, par garumiem, par centimetriem. Es nesaku, ka par to nav jārunā. Ir jābūt mācībai, ir jābūt principam, jā? Lai nenestu piedaudzību. Bet viņš vienmēr skrēja pie mācību, viņš neko citu draudzē neredzēja. Viņš dievkalpoja un nodarbojas tikai ar to, kā kas ir saģērts. Un tu zini, kas notika? Pēc īsa laika atstāja ģimeni, aizgāja pie vienas, viņam bija tā problēma, viņš ļoti, viņu tas kužināja, viņu tas veda ārā. Un tāpēc cilvēks, kurš ļoti agresīvi cīnās par grēku un par svētumu, šī jomā viņam ir problēma. Tālāk, ceturtais. Jūda, kāpēc atrodoties ar tādu mīlošu mācītāju? Kurš ir atklāts, kurš visiem palīdz? Kurš dzīvo nevis sev, bet cilvēkiem. Ziniet, rakstīts, ka cilvēki dāls nav nācis, lai viņam kalpot, bet lai pakalpot un atdot savu dzīvību par atpiršanas maksu par daudziem. Viņš kļuva nabaks mūsu dēļ. Jūtās, ka Jēzus dzīvo ne sev. Viņš ir atvērts. Viņš neko savu, kā teikt, nemeklē. Viņš ir gatavs palīdzēt. Viņam ir atbilde uz jebkuru jautājumu. Viņš visu var. Jūt, kāpēc tu neatnāc un saki, Jēzu, tu zini, man grūti pateikt, to man ir kauns. Vien kā mums reizi bijuši grēksūdzi. Māc, tev var, es neskatīšos jums, es paņemšu dvielīti. Paņem dvielīti un aizveru savu seju. Un caur dvielīti, es man tur šeit. Kaut tā. Viens man bija vienreiz iedzēris. Viņš tā klausies, es nevarēju atnākt, satošu, es ierauju bišķiņ, lai es varētu izstāstīt visus savus grēkus. Viens bija tā atnācis. Lai viņš, jo viņš man iepriekš viņš man izsūdzēja, viņš pēc tam teica, man Andri tāda grēka, kuras tev nekad neizstāstīšu. Tas aizies ar mani kopā bedrē, jā. Pēc tam viņš tam saka, nevar zināt, viņš pēc tam, nu šitā, tā, viņš vēl nebija draudz locekas. Bet šādi te. Tad kāpēc, nu kāpēc tu Jūda tā nevarēji? Tad ceturtais punkts, atklātības trūkums. Jūdā pietrūka atklātības. Vienkārši atklāts, esi atklāts, esi atvērts. Neslēp neko. Tas ir sātinam uz roku. Cīnies pats. Neviens tev nesapratīs. Tev par šo te, ko tu esi izdarījis, tev uz piezīmi. Tev no draudzes izslēgs. Tev neviens vairs nekad šeit nelaidīs. Nekad tu vairs nedziedās sēdēs pēdējā rindā. Un, diemžēl, šodien ir tādas kalpošanas, kur tā ļoti rīkojās. Zin, kā es teicu, ka kristietība tā ir vienīga armija, kura piebeidz savējos. Citreiz tā gadās. Cilvēks ir pakritis. Jā, es tikšu tev teicu, tā tev vajadzēja. Ja es pacēlu Pēteri un pateica, masticīgais, kāpēc tu nošaubi, kad viņš sāka slīgt. Man liekas, ka tas arī ir tas, kas mums ļoti vajadzīgs. Lai mēs maksimāli iedegtos par tiem, kā Pauls saka, kurš ir grēkā krits, par ko es neiedegtos. Tad viņš iedegās. Viņš atkal teica, es atkal mokas Kristus ciešu, līdz kamēr jūsos Kristus parādīsies. Atkal moko, zini, tās tanīs dzemdībās atkal, es atkal ar, zini, kad dzemdības notiek. Tur, cerēs saka, ka vīrieši vīrus nelaiž pie dzemdībām. Tāpēc, ka cerēs nav laika ar mamīti nodarboties, tāpēc, ka vīrs nokritis besamaņā un viņu tur jāatpumpē. Saprot, ka šodien ir ļoti svarīgs, lai mēs esam maksimāli atklāti un ne tīpaši, ja tev bija ļoti lieli grēki, ja tu biji agrāk saistīts ar okultismu. Ja jūs gribat nostāvēt, ja jūs gribat aiziet līdz galam, esiet atklāti, protams, atrodiet tādu personu, kurai jūs varat būt atklāti. Protams, tā persona ir kungs Jēzus, tas ir pirmais. Vēl ļoti labi, kā Bībele teiks, izsūdziet citam savus grēkus. Aizlūdziet cits par citu, lai jūs to pat dziedinātu. Varbūt tev ir vaina garīgā, ne tikai fiziskā, mums, ka ir kaut kāda vaina iekšējā. Tev vajadzīga tā rētāja vajag dziedināšanu. Mums, ka tu kaut ko ne tā, kā vajag saprati. Varbūt tas nemaz nebija domāts par to. Sātnās saka par to. Andris tur par to, par šito. Un cilvēks sēž, dusmīgi, kas ar viņu seju? Skatās tā dīvaini, ko es viņam izdarīju? A, viņš kaut ko bija saklausījis, viņš kaut ko bija padomājis, da vispār ne par tevi un ne par to. Tāpēc vienmēr, Andri, es tā sapratu. Uzreiz pēc dievkalpojuma. Vai piezvanam, pieejam, esam maksimāli atklāti, nāciet dārgie, būsim, runāsim, vai ir kaut kāda kalpošanā problēma, vai vēl kaut kur.
Nevajag slēpties, tas ir sātanam uz roku, jo viņš tev sitīs tālāk un tālāk, līdz kamēr, kā krieviski teikts, Jūda zdzielalsja pridaceļam. Viņš kļuva par nodevu, viņa sirds paliek arvien cietāka un cietāka, un demoniskās spēks paliek arvien spēcīgāks un spēcīgāks pār viņu, līdz kamēr viņš paņēma kumosu, apēda un līdz ar to iegāja pēc tam ļaunais gars. Tad ļaunais gars bija no ārpus, viņu spieda, viņam deva, visu viņš nelika aizsardzību. Viņš negāja pie Jēzus, Jēzus palīdz brāļi, 11 brāļi, brāļi palīdziet, klausies, mani problēmas. Un zini, ka mēs iznesam gaismā, Bībelē teica, viss, kas ir celts gaismā, gaisma to apspīd. Un visu, ko apspīd gaisma, ir gaisma. Un tāpēc tur teiks, celies augšā, kas esi aizmirs, kas esi nomiris. Tādā veidā arī ceļās cilvēks augšā. Ja tu esi jūtis, ka tu esi garīgi pamiris, ka tev nav iekšā dzīvības, nes gaismā. Un tu redzēsi, cik laimīgs tu būsi pēc tās lūkšanas, kad kopā lūksim, kur divi vai trīs sanākuši manā vārdā. Un ja viņiem būs vienprāts kādas lietas lūgt, tad tas viņiem būs no mūsu debesu tēva, lai tēvs būtu pagodināts dēlā. Tāpēc man ir vienprāts. Viņš saka, grib būt brīvs no tā. Jo es arī ar visu sirdi gribu, lai tu esi brīvs, un mēs sākam lūgt. Un tas notiek tanī pašā brīdī, jo Jēzus asinis mūs šķīsta no visiem mūsu grēkiem. Paldies par amen. Piektais. Zema Jēzus Kristus novērtēšana. Pareizi? Jūdam problēma kāda. Viņš Jēzu ļoti zemu novērtēja. Kas tas tāds Dievs? Tāpēc, kad Jūda sāka domāt, ok, Jēzus, vispār labs cilvēks, bet nu jau 3 gadi es jau visu sapratu, esmu ļaunie gari iet ārā, mums jau kalpošana ir viss kārtībā, jau kaut kā viss tas tāds monotons paliek. Gribas kaut ko bišķiņu uzdzīvot. A kā uzdzīvot? 3 gadus ar pusi esmu kalpojis uzticīgi. Kaut kā naudiņu vajag. A kā to naudiņu dabūt? Reku te pat. Piedāvā par viņu naudu. Nu, iesim parunāsim, cik te jūs gribat. Es viņu nodošu. Mošku viņš pat pēc tam kaut kā izdarīs tā, ka viņš no viņiem izgrozīsies un aizmuks. Varbūt arī tāds viņam doms nāca, ka kaut kā jau tas, kā saka krieviski, viruļica. Kaut kā viss tas ulaģica. Un viņi sarunāja par 30 sudarbu gabaliem. Jūda, tu Dieva dēlu pa 30 sudraba gavaliem, tā ir liela summa, tā ir diezgan liela summa. Un tu par šo te summu, tu uzskati, ka viņa ir augstāka par Jēzu, tas ir dārgāks. Un interesanti, kad Mātei 26. Nodaļā no 17. līdz 25. pantam jūs lasīsiet, bet es ilasīšu tikai 22. un 25. kad Jēzus sacīja, ka viens, kas ar mani kopā šeit sēž un mērc ar mani kopā maizi, traukā, viņš mani nodos. Un tad cits pēc cita mācekļi sāka teikt, taču ne es, kungs. Pareizi? Bet 25. Pantā, kad nonāca rinda līdz, ja es laikam tā skatu ved, Pēteris, taču ne es, kungs. Taču ne es, kungs. Taču ne es, kungs. Taču ne es, kungs. Un tad 11. Taču ne es, kungs. Un tad 12. Taču ne es, rabi. Ko nozīmē rabi? Ko nozīmē rabi? Nu, teologi. Mums uzreiz vajag. Rabi. Rabi. Mācītāji. Tātad aizdomas ir tādas, ka priekš visiem viņš ir kungs, priekš viņa tas ir vienkārši mācītājs, kurš skaisti runā, kurš daudziem palīdz, bet tas ir ne vairāk kā vien cilvēks. Nekas tur tāds īpaši nav. Un tāpēc ļoti svarīgi, lai mēs šodien savās sirdīs svētam mūsu kungu Jēzu. Lai priekš mums, mēs viņu dievinam. Daži saka, es ar Dievu strīdos. Es viņu sadusmojos, es viņu tur apsaucu, vēl kaut kā. Nu, taču asīs, ka tik uz svēto garu nevajag. Uz viņu varu, vai kas ko sacīs pret cilvēku dēlu, pret tēvu. Tu saproti, es tēti, es viņu saucu par papucīti, mēs tur ar papucīti, es no papucīšu naudiņu aizņemos, es 10. Tiesu nemaksāju, necik mēneši es no viņa aizņēmos. Man vajag tagad naudu un tā tālāk. Ja? Un saproti, ka mēs Dievu nolaižam līdz tādam līmenītim, tāda, nu, tāda, kā saka, čomošanās, ka mēs viņu vairs nav tās trīsas un bailes,
ka viņš ir Dievs. Jā, viņš ir mans tēts, jā, aba tēvs, jā. Bet viņš ir Dievs, viņš ir visu varenais. Viņš ir tas, kurš man devis valstību. Atcerieties par to cilvēku, kuru aicināja komunismu laikā, lai viņš atsakās no Kristus, lai viņš izdod draudzes locekļus, kas, ar ko nodarbojās, kur viņi pulcējās. Un viņam saka, klausies, ja tu nodosi viņus, mēs tev kolhozā labāko traktoru iedosim. Viņš saka, un vēl? Ko tev vēl? Nu vēl? Viņš saka, nu, ja tu atteiksies no Kristus un sāksi strādāt uz mums, komunisti gribēja, lai strādā uz viņu, mēs tev trīs stabu dzīvokli iedosim. Un viņš saka, un vēl? Kā un ko vēl? Nu, mēs tev par kolhoza brigadieri iecelsim. Viņš saka, un vēl? Ko tev vēl? Viņš saka, man Dievs debesu valstību dod. Jūs man tikai traktoru, dzīvoklīt un brigadieri. Saproti, viņš novērtēja, ka man Dievs zelta ielas, kā kādam sapnis bija, ja? Viņš ar čemodāniem ar zeltu iet iekšā, ar zelta klučiem, viņš bija ļoti mankārīgs, iet debesu valstībā pa vārtiem. A viņa eņģeles satiek un saka, ko tu šeien asfaltu velc? Tas ir asfalts, te nevajag to zelta gabals. Saproti, tur ir kaut kas pavisam daudz vērtīgāks un daudz svētīgāks, un mēs bieži vien trīcam par to, par ko nemaz nav jātrīc. Tu vari daudz ko šai dzīvē zaudēt, bet atceries to, nezaudē nekad ticību. Sātans grib tieši ticību dabūt, tāpēc Jēzus teica, jūs būsiet visi izsēti, jūs skriesiet katrs uz savu pusi, bet es esmu lūdzis, Pēter, par tevi, lai tava ticība nemitas. Es gribu tālāk caur tevi darboties, lai tu ietu un tālāk stiprinātu cilvēks, lai tu neapstātos, lai nekāda apstākļa, varbūt tu paliksi viens. Bet tu zini, ka tu nekad nebūsi viens. Ar tevi es būšu. Pat ja tu būsi pakritis, es pirmais atnākšu pie tevis. Protams, Sātans teiksies pa priekšu, lai apsteigtu Jēzu un pateikt, ka tev vairs nav piedošanas. Tev vairs nav jēga celties. Tu esi Dievu pārdevis par kaut kādu alkohola pudeli. Tu Dievu esi pārdevis par kaut kādu narkotiku, par kaut kādu puisi, tu esi pārdevis. Sātans pirmais skrien, bet tu dzirdēsi tādu maigu, mīlošu balsi. Celies, es tev nenosodu. Es tev mīlu, es esmu samaksājis lielu cenu, un es krustā visu izdarīju priekš tevis. No sākuma līdz beigām esmu alfa un omega. Es esmu tavs glābējs. Kādā ceļā es tevi glābšu, bet es tevi glābšu. Un tu būsi pēc tam pazemīgs, tu biji tā nokritis. Zini, tie nokritušie, viņi pēc tam ir daudz pazemīgāki nekā tie, kuri visu dzīvi uz dievkalpojumiem katru nācis, visu pierakstījis, visu laiku rokas turējis, daži netur rokas. Bībla teiks, ka uz katras vietas rokas jā, es, un viņš tik pareiz. Bet tur gara nav, klātbūtnes nav, ar šis pazemīgs. Visu laiku Dievu priekšā, viņam Dievs laiku ir vajadzīgs, viņš ļoti Dievam pateicīs par to, ka Dievs viņam parādīs tādu žēlu, tāpēc novērtē Jēzu augstāk par visu. Viņš tevi novērtējis augstāk par visu, viņš ir atdevis savu dzīvi tieši tavā vietā, viņš ir nostājis, viņš krustā bija tavā vietā. Un tāpēc kā sastais pēdējais, nebija ticības, ka Dievs viņam piedos. Viņš bija ļoti vīlies, viņš bija ļoti sadragāts mātē 27. Nodaļa, no 1. Līdz 5. Pantam. Bet rīt agrumā visi augstie priesteri un ļaužu vecei pieņēma lēmumu Jēzu nonāvēt. Un tie saistīja viņu, aizveda un nodeva to zemes pārvaldniekam Pilātam. Tad Jūda viņu nodevēs, redzēdams, ka viņš pazudināts, viņš vēl joprojām skatījās, varbūt tomēr kaut kā izmuks. Gan jau mēs pēc tam ar Jēzu sarunāsim, gan jau kaut kā, bet redz, ka te visu lietu baigi nopietnā ir. Vēl viņš nav nodots, vēl būs tiesa, vēl lūgs Barabu vai Jēzu. Tad vēl bija kaut kādas cerības, ja? Bet viņam jau viss tumsa iekšā sirdī ir liels smagums. Un te redz, kas te ir teikts, tad Jūda viņa nodevējs, redzēdams, ka viņš pazudināts, nožēloja to, atnesa atpakaļ 30 sudraba gabalus, augstiem priesteriem un vecajiem un sacīja, es esmu grēkojis nododams nenoziedzīgas asinis, bet tie sacīja, kas mums par daļu, raugi tu pats. Kā jūs domājat, kā vajadzēja mācītājiem, kā vajadzēja kalpotājiem attiekties pret šo cilvēku, kuram ir ļoti slikti? Es domāju, ka viņiem bija jāierauga tas, kad acis ir augstas,
ka Sātans iespējams ir dabūjis viņa prātā šīs te domas ielicis, taisa galu sev. Ka galīgais izmisums. Cerēs var jūs, ka šis cilvēks ar viņu būs slikti. Ja es viņam tagad, viņš ir pie kraujas malas. Saprotiet? Mīļie, nekad nebūsi masa, esam ļoti uzmanīgi, es ļoti katru reizi pilnīgi trīsās, šis cilvēks ir uz kraujas malas, viņš saka, es vairs uz draudz negribu iet, man nav jēga. Es vienkārši iekšēji saspringu, iekšēji saku, Dievs palīdzi. Tagad no šiem te vārdiem, ko es tagad runāšu, ir atkarīgs šī cilvēka liktenis. Un šie cilvēki ļoti augsti, sinīgi, ļoti garīgi, viņi ļoti augsti, tu jau esi pakrīts, es jau esmu svēts. Viņš saka, es esmu grēkojis, nododams noziedzīgas asins, bet tie sacīja, kas mums par daļu? Raugi tu pats, ko viņš var pats? Ko viņš var pats? Tāpēc ir citreiz šis cilvēks sūtīs tieši pie tevis, kurš saka, man ļoti grūti. Neatsaki man. Varbūt viņš tev izdarīs kaut ko slikti. Nu, ne pirmo reizi jau izdarīs. Piedod viņam. Iedod viņam vēl iespēju. Cik reizi Dievs mums ir piedevis? Cik reizi Dievs mums ir devis iespējas? Un kas notiek tālāk skaties? Un viņš nometa sudraba gabalus templī, aizgāja un pakārās. Priesmīgi, zini? Jēzus, labākais skolotājs, labākais mācītājs, Dieva dēls, ļoti pareizs, nekad nekļūdījās, bet viņa komandā notika tāds ļoti nepatīkams gadījums, kurš ir aprakstījis Bībelē. Cilvēks no tā, ka atnāca pie ticības, no tā, ka atnāca uz draudzi, beidza ar pakāršanos. Briesmīgi. Tu varu pateikt, vispār, kas tas tāds ir, kas tā kristietība, kas tas vispār ir, kā tas vispār uz draudzi neiet un tā tālāk. Mēs, mīļie, to sadzirdēsim par kādu cilvēku, par kādu mācītāju, ka viņš to un to ir izdarījis. Es vienmēr saku, bet Jēzum arī bija jūda, bet bija 11, bija labi, kuri, protams, bija pakrituši, viņam nebija svētā gara un tā bija viss, kā bija, bet viņš Dievs pacēla. Tāpēc nekad nevajag tā, oj, kā tev viņam šitā, ja viņš būtu labs, tā jau tā viņam nebūtu noticis. Bet cilvēkam ir brīva griba, brīva izvēle. Protams, Dievs par to visu priekšā zināja, bet viņš atstāja to izvēli. Viņš zināja, ko Jūda izvēlēsies. Viņš izvēlējās savu daļu. Un tāpēc redzam, ka viņš bija nožēlojis, ka viņš to bija izdarījis. Vienas reizes mēs nožēlojam, mums ļoti sāp. Cerēs, cilvēks nožēlo, ka viņš ir sagrēkojis. Bet viņš zina, cerēs, es saku, ko tu? Kāpēc? Kāpēc tu izdarīji to? Es nepareizi izdarīju. Bet kāpēc tu paliec tanī vēmeklī, kāpēc tu paliec tanī peļķē? Nu, es tādu esmu izdarījis, man pat kauns par to stāstīt. Es bieži saku, tu Dievu ne ar vienu grēku neizbrīnīsi. Jūdam bija šī te problēma, ka iespējams viņam arī nebija atklāts, ja? Un kā daudziem nebija mācekļiem atklāts, ka ir augšām celšanās. Saproti, šodien mums ir tāda svētība, jā, Jūda nožēloja, bet neatgriezās pie Jēzus, bet nesauc uz Dievu. Viņu tas tā noēda vainas apziņa, viņu noēda viņu, saprot, jēga dzīvot nav. Briesmas, traips uz visu dzīvi, Sātans to uzzīmē tādā briesmīgā bildē, bet viņš noklusē, ka Jēzum vajag augšām celties. Un tāpēc šodien priekš mums ir tik brīnišķīgi, ka Jēzus ir augšām celies. Slavu Dievam! Pasakam, Jēzus ir augšām celies! Patiesi augšām cēlies, un tāpēc šodien viņš ir pie tēva labās rokas, lai mūs aizstāvētu, lai par mums aizlūgtu, lai teiktu, kungs palīdzi, tu redzi, šis cilvēks cīnās šai un šai te sfērā. Tāpēc es esmu iemācies ar Dievu tā patiesīgi ar viņu, o tikko ienāca domas kaut kādas, es lūkšu, pat cerēs, lūkšu, Dievs, tu redzi šīs te domas tagad, un es viņam stāstu tās domas. O tā kā ir garā un patiesībā, o tā kā man ir tagad, par ko es tagad biju domājis, rūpējis, viņš ir mans draugs, es esmu savu draugu, es viņam visu izstāstu, kungs, un palīdz šo te sfēru sakārto, un šo te sfēru, un es viņam tā visu izstāstu, mēs tā parunājam, un man tik brīvi, un man tik labi, un ar sievu arī, mans sieva arī labākais draugs, tikai pēc Jēzus ir labākais draugs. Ar viņu arī izrunāt, bieži vien saka, sievs, mums nav nekas, mēs nerunām, mums nav kopējas tēma. Sāc stāstīt par to, kas tev sāp. Tu redzies, ka to sievu tik būs tūs. Un stāsti par to, kāds domas, ka tevi slika, ko tā garīgais atslāps. Stāsti, tas ir tavs draugs, kurš tev palīgs ir dots. Tāpēc mums ir uzticami cilvēki gan draudzē, mums ir uzticami cilvēki arī, kuri mums ir blakus. Tāpēc Sātans grib to nozakt, viņš grib to nokaut un grib to nomaitāt. Bet tieši tas ir spēks, kur divi vai trīs
ir manā vārdā, sieva ir ar tevi kopā, viņa ir par tevi, un tāpēc tavām lūkšanām ir lielākā efektivitāte. Izmanto to, ko tev Dievs ir devis. Amen. Lai Dievs mums palīdz, tad šie te seši momenti, kurus mēs centīsimies atcerēties, ko mēs esam pierakstījuši, mēs mācīsimies un lūksim Dievs pasargi mūs no tā, lai mēs neiekrītam šeit ienaidnieku valgā. Amen.